Labdien, cienījamās dāmas, godātie kungi! Šodien dienas biznesa sadarbībā ar portālu Zeme un Valsts rīko diskusiju par tēmu koksnes resursu pieejamība Latvijā kā nozares attīstības stabilizators. Un mūsu diskusijas dalībnieki ir Latvijas kukurūzniecības federācijas viceprezidents Kristaps Klauss, Sveiki. Latvijas meža īpašnieku biedrības valdes priekšsēdētājs Arnis Mužnieks Sveiki. Un Valsts meža dienesta ģenerāldirektors Arvīds Ozols. Labdien! Sāksim, kāda ir pašlaik Latvijā jūtamākā problēma koksnes resursu pieejamībā? Klaus kungs, kukurūzniecība. Cena. Kas neapmierina cenu? Pamaz meža īpašnieki piedāvā resursus, viņi prasa pārāk augstu cenu, jeb ir klimatiski apstākļi, kad nevar izstrādāt kādas cirsmas, nevar kaut ko izvest. Meža īpašniekam šķiet, ka viņi ir par zemu, jo viņš atcerās pāris gadus, pāris pēdējos gados ir divreiz bijuši baigākie pīķi ar daudz, daudz augstākām cenām. Savukārt kokrūpnieks, ja paņemt piemēram, Latvijas valsts mežu 18-28 diametra grupas priedu vai egli un pareizināt ar divu, viņš konstatēt, ka šis reizinājums ir vienāds ar dēļ cenu šodien tirgu. Tas tikai nozīmē to, ka mēs nevaram samaksāt šo cenu. Un tā kā šobrīd galvenais jautājums ir nevis kubikmetrā, bet tieši cenā, ja tu jautā par šodienu vai šo mēnesi vai šiem pēdējiem mēnešiem. Vai tas nozīmē, Mužnieku kungs, ka privātie meža īpašnieki šobrīd ir būtiski samazinājuši meža strādes apjoms, un tā rezultātā šī cena ir tāda, kāda ir, kas neapmiera ne meža īpašnieks, ne arī faktiski kokrūpnieks? Protams, mēs atceramies, cik liels ir vidējais meža īpašums Latvijā, aptuveni 10 hektāri, tad skaidrs, ka meža īpašnieks, ja viņam ir tā viena cirsma vairāk gadu laikā, tad viņš gaida, kad būs tā leiputrija, kad viņš vislabāk var pārdot, un viņš ir redzējis, ka iepriekšējos gados šī cena ir bijusi ļoti augsta. Tajā brīdī, kad viņi nokrītās, tad, protams, šis apjoms samazinās. To mēs jau arī redzējām vasarā, kad varbūt pat daudz intensīvāk bija jācer šie mizgraužu invadētie koki arī privātajos mežos. Lai novērst tālāk izplatību, tad cena bija viens no tiem faktoriem, kas zināmā mērā bremzēja meža īpašniekiem šo aktivitāti, jo bija dot iespēju tajās audzēs, kuras pat neatbilst ne ciršanas vecuma, ne ciršanas caurmāju parametriem. Tajā gadījumā vismaz 10 invadētie koki, tad ej un cert, lai mizgraus neizplatītos tālāk. Tad mēs redzējām, ka vismaz sākotnēji šī aktivitāte bija gana zema, kas zināmā mērā arī skaidrojams tieši ar šīm te cenas gaidām. Uzvalkungs, resursi Latvijā ir, resursi nav, ciršanas apliecinājumi iet pakaļ meža īpašnieki, ja tomēr tā ar to zināmu mēru piesardzīgu raugās uz šo situāciju. Resursi ir bija un būs. Ja tā tieši. Jautājums par struktūru, par sugām, par vecuma struktūru, bet atgrībā attiecībā par meža īpašnieku aktivitāti. Teiksim tā, ja mēs runājam par mizgraužiem, tad īstenībā tur nekāda pārāk liela apjoma nav. Ir sanitāri atzinumi ir izsniegt kaut kādu 4000 hektāru apmēram. Cirsmes pēc sanitāra atzinuma. Cik tas ir no kopējā apjoma apmēram? Tas ir maz. Bet tas nenozīmē, ka maz ir mizgrauz. Tas nozīmē, ka ir maz izņemt šie ciešanas. Pat to es gribēju arī pateikt, jo tur bija divas lietas sākotnējais regulējums, kas bija šī gada sākumā. Īstenībā paredzēja vienu tādu labu ideju, kas bija pieskaņot mizgraužu attīstību ciklam. Tas ir ciršanas apliecinājums uz diviem mēnešiem. Jo mizgrauzes attīstās apmēram tā, ieiet iekšā un iznāk ārā. Bet tas nenostrādāja pamatā droši vien tāpēc, ka nebija pārliecības, ka dabūs mežstrādes jaudas pretī tik ātri. Līdz ar to vasaras vidū, kad mēs izmainījām to regulējumu, tas tika noņemts, mācoties no iepriekšējām kļūdām. Bet ja mēs runājam par hektāriem, pareiķināsim tos 4000 reizes apmēram 200, jā, kas tur sanāk? Jā, bet jāatzīmē viena lieta, kad principā šis speciālā ciršanas atļauja ir jāņem tajos gadījumos, ka tur nesasniedz vai nu vecumu vai nu caurmēru.
un lai tu saņemtu viņu, tev ir jāaiziet vēl papildus procedūras, kaut vai jāatbūt sanitāras atzinums, kas nav arī pa velti un nav nākamajā dienā, kad tu paprasīsi. Un tā iemesla dēļ, protams, ka daļa no šīm cirsmām, kuras pēc būtības ir dēļ izgrauža, viņas mums neparādīsies nekad statistikā, jo viņām, arī, man liekas, Latvijas valsts meža piekopšo praksi pēc būtības, ja tas bija ciršanas vecuma meša, tad nevis gāja tik daudz pakaļ šim sanitāram atzinumam, cik vienkārši izņēma un ciršanas apliecinājumu mums statistikā nu, vēsturē nepaliks pilnā patiesība. Es piekrītu, no pilnā patiesība nav, ko es tam varu izanalizēt, bet te jau bija tas jautājums tāds, ka īstenībā tas ciršana pēc sanitāra atzinuma bija pēc fakta, ka tur ir mizgraudzes, neņemot vairs tālāk vērā vecumu vai caurmēru, jo primārais mērķis bija apkrot mizgraudzes. Un kāpēc es to teicu? Tāpēc, ka nu, vienbrīd bija baži, nu, tagad mizgraužu dēļ, tie tagad viss nocirtīs. Nu, tā galīgi nav patiesība. Mēs šobrīd skatījām jautājumu par skuju kokiem, bet Latvijā pietiekuši pieprasīt arī lapkoki. Kāda ir situācija ar lapkokiem? Lapkopiem mizgraužas katrā gadījumā nekādu kaitējumu nenodarīja. Bet, Māri, paskatāmies Latvijas mežiem. Principā pēc būtības priedi ir vienīgā gandrīz suga, kur mēs redzam nosacīt tīraudzi. Nu, ja mēs paņemam pat bērza valdaudzi ciršanas vecumā, mēs pamanīsim, ka tur bērzs ir nosacīts 40%, tur, nezinu, 30% pēc neklāta regla. Tā kā šis mizgraudzes, mums jau nav tā, ka ir lapkoka mežs tīrais vai skujkoka mežs tīrais, mums jau ir mizgraudzes. Un no tajā brīdī stāsts ir tāds, ka viņš savstarpēji pārklājas tās visas lietas. Tā kā tik tīri nevar pateikt. Bet loģiski, bērza audzēm šogad gāja noteikti pakaļ daudz vairāk, varēja to just, jo bērs bija viena no retajām sugām un sortimentiem, kuriem cenas bija, nu, meža īpašnieku skatījums stabili labas, it īpaši runā par bērza finieru kluci un savukārt no kokrūpnieka skatu punktu varēja to cenu maksāt. Tas ir faktiski viens no retajiem sortimentiem, kas ir bijis, kur mums meža īpašnieku un kokrūpnieku izpratne par pareizo tirgus cenu sakrita. Nu, vēl viens faktors, protams, kas ietekmē arī ciršanas apjoms privātajos mežos un redzēs, kā tas attīstīsies nākotnē, ir šie te Eiropas nozīmes biotopi, jo lai arī īpašnieks var legāli saņemt ciršanas apliecinājumu, tajā meža platībā, kur ir atrašas Eiropas nozīmes biotopas, bet, protams, tajā brīdī, kad viņš meklē pircēju, tad bieži vien vai nu no viņa nu, īsti nevēlas pirkt, vai arī piedāvā daudz zemāku cenu nekā, nu, ja šajā platībā nav šis te biotops, tāpēc, ka kompānijas ir certificējušās un ievērot šīs te prasības, protams, viņas nepērk vai pērk par zemāku cenu. Bet tas patiesībā nav labi, jo akal tās kompānijas varbūt, kas, ja mēs runājam par godīgu konkurenci, tad tās kompānijas, kas nu, savukārt īpašniekam piedāvā varbūt augstāku cenu, varbūt nu, bieži vien, nu, es neteiktu, ka kaut ko nelikumīgu īsti dara, bet jā, nu, kā viņas to var atļauties darīt, tas tad ir jautājums. Tāpēc, manuprāt, jo ātrāk mēs atrisināsim šo jautājumu ar biotopiem un tiks pieņems lēmums, kā tad mēs tālāk viņus apsaimniekojam, jo labāk. Arī no godīgas konkurences viedokļa. Ozola kungs. Nu, tur es varētu tikai piebalsot, jo īstenībā tas stāsts rievilcies pārāk garš. Un īstenībā ir tā duālā situācija, ko jau Mažnieku kungs teica, kad īstenībā nu, normatīvas regulējums pasaka vienu, un tad tipa labā praksa un pareizā uzvedība no sertifikācijas viedokļa un vēl dažādiem citiem viedokļiem atšķirās no tā, kas normatīvā regulējumā. Un bieži vien jau teiksim tā vienošanās, ja kas tad ir tā labā praksa, nu, demokrātiskā sabiedrība tomēr izpaužās pa lielam caur normatīvu regulējumu, ja kas ir, nu, tā sabiedrības vienošanās un pēc tam ir vēl kaut kāds paši brīvprātīgās apņemšanās vai vēl kaut ko darīt. Un starp šīm divām lietām tomēr ir starpība, bet ja mēs skatāmies attiecībā par to pašā, nu, ko mēs jau pieminējām izgrauzījā vai teiksim kaitēkļus, paldies Dievam, mums nav Eiropas Savienības karantīnas kaitēkļu, ja? Jo tur tas regulējums vispār ir absolūti skarps, un tur nav jautājums par Latvijas likumdošanu, tur jautājums par Eiropas likumdošanu, un īstenībā tur tas biostarp stāsts tad paiet malā. Bet, ja mēs runājam, teiksim, par šo pašu biotopu apsaimniekošanu un tam līdzīgi,
Nu, par tiem izgrožiem mēs kaut ko minējām tādu stāstu. Nu, tagad ir inventarizācijā konstatēts. Viens gadījums bija, kur mēs bijām seminārā, manuprāt, šo pavasarī. Ja. Kad ir laukstāvgiem bagātais egļu mežs, Eiropas nozīmes biotops, tikai tā mazā nians ir tāda, ka tās eglas tur dzīves vairs nav. Un līdz ar to tad šie jautājumi ir divi ļoti rūpīgi jāsabalansē, jo nu, es te pirms kādiem gadiem ar dāņu kolēģiem runājot un tur esot, viņi saka, jā, mums tagad oši ļoti nomirst visi. Un kā tagad mēs izpildīsim Eiropas Savienības saistības, jo mums ir saistības saglabāt ošu biotopus. Oši tur vairs nav. Un līdz ar to te ir tā lieta, ja, kad nu, pirmkārt, es atvainojos, dabu nevar iekonservēt. Viņa attīstās pēc saviem likumiem, neatkarīgi no tā, teiksim, ko cilvēks savus likumus pieņem. Bet otra lieta, cilvēkiem savā starpā jābūt skaidrībai, kāda ir tā perspektīva, ko mēs taisamies darīt. Jo tas arī ietekmēs koksnes pieejamību. Es to savu domu vēl pabeidzot par tiem biotopiem, jo bija arī Saimā ilgspējīgas attīstības komisijas sēde, kurš jautājums bija pacelts par šo te biotopu ziņojumu. Tur jau vidus ministrija prezentēja, ka vairāk kā 50% no biotopiem mežos ir atrasti ārpus aizsargājumam teritorijām, kas nozīmē, ka cilvēks šo 100 gadu laikā saimniekojot, stādot, kopjot mežu, ievācot rāšu akalu stādot, kopjot mežu, ir radījis tos apstākļus, ka tas biotops tur ir. Nu, līdz ar to mums tiešām ir jāpieņem skaidra lēmumu par to, kā mēs nākotnē ar viņiem apsaimniekojam, bet viņiem jābūt saprātīgiem, kad arī mežsaimniecība šajos mežos, kur ir biotops, nebūt nav uzskatāma par kaut kādu biotopu iznīcināšanu. Protams, ir kaut kādas platības droši vien jānoliek malā vispār, varbūt augstākās kvalitātes, bet nu, kaut kāda noteikti daļa, kur ir varbūt zemākas kvalitātes, mēs varam saimniekot mežsaimnieciski. Vienkārši atgriežoties tomēr pie šīs koksnes resursu pieejamības, par ko jau mēs šeit skatījāmies, vai vēsturiski Latvijā iepriekš ir bijuši sperti dažādi soļi, varbūt no valsts puses koksnes resursu pieejamībā, kas šajā gadījumā no kokrūpniekiem varbūt ir mazāks tas spiediens uz šo cenu, un vienlaikus tās ir iespējas tomēr arī konkurētspējā un starptautiskajā tirgu savu pozīciju nostiprināšanā vai vismaz neatdošanā konkurentiem. Klaus Kungs. Nē, nu... Protams, ka ir spērti. Nu, jautājums, mēs runājam par miera laikiem vai mēs runājam par krīzēm. Nu, atceramies, piemēram, iepriekšējo 2008. gada lielo finanšu krīzi. Un tajā brīdī tieši valdības lēmums bija veikt intervenci pēc būtības un likt valsts mežiem palielināt ciršanas apjoms, lai tieši kompensētu kritumu privāto mežu īpašnieku platībās, jo situācija jau bija ļoti, ļoti līdzīga tajā laikā, jo faktiski 8. Gadā no kokrūpnieku skatu punktu tie baļķi bija vēl joprojām daudz pa dārgu, principā bija milzīgi zaudējumi rūpniecībā, bet viņi bija daudz zemāk no mežu īpašnieku skatu punktu daudz zemāk nekā 2007. Gadā, un tas rezultējās, ka mežu īpašnieku samazināja ciršanas apjomu pa 40%. Es nevainot tikai cenu, protams, mizgrauzēm ir ļoti liela, mizgrauz ierobežojumiem ir ļoti liela loma šajā vasarā, bet pēc sajūtām es varu teikt, ka šajā vasarā mēs piedzīvājām precīzi to pašu. Vismaz 50% kritums privātā meža īpašuma izstrādē. Protams, tagad septembrī, oktobrī atkal jūtam, ka ienāk tā plūsma, jo atbrīvojās vairs noņem tos ierobežojumus, bet tas jau nenozīmē, ka mēs pie tā jautājuma neatgriezīsimies, piemēram, janvārī vai februārī. Mēs jau nezinām, kā katrs indāli pieņem to lēmumu. Tā kā ir vēsturiski bijis, bet nu, normālos, protams, gados tas vairāk vai mazāk nu, valstī nav jāregulē. Nu, tas ir tirgus. Nu, ir tirgus augums. Mēs maksājam vairāk par baļķi, stimulējam mežu īpašnieku iet pakaļ viņam. Attiecīgi ir kaut kāds panīkums, tāda arī bijuša situācija, piemēram, 19. Gads nosacīt pēdējais bija, kad mēs laižam lejā cenu un mežu īpašnieks reaģē un arī mazāk izstrādā. Normālos apstākļos to regulē tirgus. Diemžēl šobrīd nav normālie apstākļi. Bet es nedomāju, ka mums arī baigi jau ieciklējās uz tieši uz šodienas vai šī mēneša situācija. Nu, viņš ir force majors, nu, bet uz force majoru mēs nebūvējam politiku. Ja mēs runājam par resursu pieejamību pēc būtības 10 gadu griezumā un pieņemam, ka laika var būt tāda vai savādāk, bet nu, vidēji viņi būs, pieņemsim, nu, normāli tirgus apstākļi, nu, tad mums jārēķinās ar zaļo kursu. Kas zaļais kurs ne tikai biotopi, bet vesela kaudze rinda citi noteikumi mums paredz to, ka visticamāk Latvijā mežstrādes apjomi būs spiesti
samazināties, un tas nebūs tikai Latvijā, tas būs arī Zviedrijā, Somijā, Lietuvā, Igaunijā, visur Eiropā. Un tajā brīdī mēs jau būsim pie nākamajiem izaicinājumiem. Tad iespējams mēs nerunāsim vairs par eiro kā galveno problēmu, bet par kubikmetru kā galveno izaicinājumu. Tā kā, nu, principā mēs esam ārkārtīgi izaicinošos laikos. Muižniekungs. To, ko Kristaps teica arī par šo te zaļo vienošanos, mēs uzskatām, ka ja paplašina šīs aizsargāmas teritorijas, tad, protams, ir jādod arī kaut kas pretī. Viena lieta ir kompensācijas, taisnīgas kompensācijas, par ko mēs cīnāmies privātiem meža īpašniekiem, lai viņas nav smieklīgas. Bet otra lieta ir, iespējams, tad tajos saimnieciskajos mežos ir atkal jāskatās, kā vēl brīvāk meža īpašnieks var pieņemt lēmumu, vēl jau vairāk, ņemot vairāk šī gada pieredzi, šīs vasaras pieredzi, izgraužus šos te krusas negaisus, kas bija, ja īpašnieks brīvāk var pieņemt lēmumu, tad viņš var mazināt risku, un tas, ka eglis tiek bojātas, nenozīmē, ka Latvijā viņas vispār nākotnē vairs nevarēs audzēt. Ir jautājums, ar kādu rotācijas periodu mēs viņus audzējam. Ja īpašnieks var audzēt tādu rotācijas periodu, kad šie riski ir mazi, tad mēs to egli varam audzēt. Tā kā tur jāskatās pretī, ja mēs kaut ko ņemam nost, tad droši vien, ko mēs liekam arī pretī. Uzolkungs. Jā, Kristaps jau pieminēja to 8.–9. Gada situāciju, un toreiz arī tur bija diezgan kaislīgas diskusijas, bet tas lēmums tika pieņemts, paldies Dievam, diezgan ātri. Un toreiz valdība pieņem lēmumu palielināt maksimālo pieļaujamo ciršanas apjomu 2+2 miljoni divu gadu periodā, kopā it kā 4. Rezultātā tika nocirsts pēc pieprasījuma. Tas jau, es tik bišķi noprecizējuši, tas nebija uzdevums, bet tas bija atļauja valsts mežos to izstrādāt. Tas pieprasījums noved pie tā, ka tika nocirsts 2,7. Par to tika uztaisīt, teiksim, liela pānika, ka tagad tas ir kaut kas briesmīgs. Īstenībā nocirta mazāk nekā iepriekšējo periodu. Mūsu žargonā tā mēs nenocirstais. Netika nocirsts par tas, kas bija iepriekšējos gados uzkrāts. Un tas nostrādāja, kā mēs toreiz diskutējām, kad 15-16 tūkstoši cilvēku nevis aizgāja bez darbniekos, bet palika darba tirgū. Tas ir nodokļu maksātāju zonā, nevis soc nodokļu tērētāju zonā. Un tādi precedenti bijuši, savā laikā, pat nezinot, kā tas nostrādās, to mēs iestrādājam vien to principu iekšā arī Latvijas meža politikā. Tur ir, ka valsts meža var kalpot kā stabilizējušais faktors, ja nozares attīstībai. Dotajā brīdī tas paradoks varbūt ir tāds, ka nav jau to legālo ierobežojumu, izņemot tie, kas bija periodiski attiecībā pa mizgraudi. Jo, ja mēs runājam, tad privātos mežos, meža īpašnieku izvēle ietekmē, es atļaušos teikt, horizontāli piemērojami parametri, kā vecums, caurmērs, vēl citas lietas, valsts mežos viņi tiek tieši administratīvi regulēti. Kolēģiem diskutējot, pagājušajā nedēļas beigās es vienkārši palūdzu uztaisīt tādu bilanci, cik ir, bet pēc meža dienas datiem, cik ir tām, cik ir nocirsts, tas ir meža dienas saņēmis pārskatu, un cik ir izsniegtie ciršanas apliecinājumi valsts mežos. Un tur iznāk tā, ka mums tomēr pašlaik absolūti nav kaut kāda drauda, ka mēs varētu, teiksim, strauji pieturoties, jo tas jautājums bija arī mizgraudai, strauji pieturoties kaut kādiem tāms noteiktiem ierobežojumiem. It sevišķi pa egli, tur vispār uzkrājums ir 53% pagaidām. Tātad pēc būtības situācija mežā ļauj cirst vairāk? Tikai viena lieta jāprecizē. Arvīds salīdzināja pret situāciju, cik ir no trijos, nosacīt, vēl nepilnos trijos gados ir noticis pret 5 gada apjomu. Tas būtu diezgan traģiski, ja mēs būtu jau 3 gadē izņēmuši visu 5 gadas apjomu. Tā kā viņš tas procents jau, kas ir nosacīt palicis pāri, viņš jau ir tikai loģisks, un viņam nevajag, kā es saku, būtu traģiski, ja viņa nebūtu, jo tas nozīmē, ka nākamos 2 gadus valsts meža nedrīkstētu veikt meža strādi. Bet, ja mēs atgriežamies, vai ir, vai nav, nav jau tā, ka nav. Tajā pašā laikā, kur ir iedot šī atļauja caur mēnesis kamnet rīkojumu, cik un ko drīkst, kuru sugu izstrādāt, tur arī tāda piezīme ir, ka tu nedrīkst to darīt tajās platībās, kuros ir konstatēts Eiropas nozīmes biotops.
Patiesībā tie ir vairāk kā 60 tūkstoši hektāri, kuri ir nolikti malā, un arī valsts pēc valsts meža pašajām aprēķiniem. Tā kā tev dabā jau ir ļoti daudz ierobežojumi, piesliešanās, mežstrādes apstākļi, izvešanas iespējas, kaut kādi sezonāli ierobežojumi. Ir ļoti vesela rinda ierobežojumi, kas bez tās atļaujas ir jāņem vērā. Un beigās valsts mežos nebūs izstrādāts viss atļautais apjoms. Un no vienas puses tur ir kaut kādi loģiski atlikumi, tu nekad nevarēsi izstrādāt 100, ja tev principā nedos jaunu ciršanas apliecinājumu, kamēr tu neanulēsi veco. Tas ir veids, kā to kontrolē, lai tu, Dievs pasaka, nebūtu vienu dienu prāti nocirts kādu cirsmi. Ja. Bet ir piemēram melnalksnis, kas ir ļoti normāla komerciālā suga, bet ņemot vairāk, ka viņi lielākoties atrodās šos Eiropas nozīmes biotopos, un, ja nemaldos, viņi saucās staignāji, tad melnalksnis jau gandrīz vispār nebūs kā valdošā suga izstrādāts, un ne tikai melnalksnis. Piemēram, mūsu nosacīti svētais koks ozolu mežos jau arī neviens neiet iekšā, lai gan teoretiski mēs to drīkstētu. Tā kā tie ierobežojumi jau mums jau šobrīd tā gan ir cenzūra, no likumdošanas viedokļa, gan arī pašcenzūra, kur tu centies neizdarīt šķietams nepareizas lietas. Bet es īsti iespraukšos, jo Kristaps pieminēja ozolu mežus. Man liekas, tas ir tipiskākais piemērs, kā ar nepārdomātām aizsardzības prasībām mēs panākam pretēju efektu. Respektīvi, mums nevis palielinās ozola audzes, bet mums samazinās ozola audzes. Jo, ja cilvēks ozola audzēs nevar veikt vienlaicis atjaunošanas cirti, jeb kaila cirti, tad, protams, tā viņa interese stādīt ozolas un cīnīties tiem mežzvēriem, kas viņus vēl ļoti mīl, ir stipri samazinājusies. Mēs redzam, tajā brīdī, kad pieņēma ministru kabineta noteikumos grozījumus, kas pateica, ka ozola mežos vienlaicis vairs nevar ievākt šo te koksnes ražu, tā meža īpašnieki pārstāja domāt par ozola meža audzēšanu, un mēs iegūstam pretēju efektu. Tās audzes mums nevis paliek vairāk, bet samazinās. Redziet, es te varbūt būšu nepopulārs, bet kaut kur ir vēl, joprojām mēs neesam tikuši kaut kādam, nezinu, postpadomu sindromam. Kad viss ir blēži, visu, es atvainojos, pagrābs, nocirtīs un tam līdzīgi, un jo mēs vairāk ierobežosim, jo tas būs labāk. Te vesela virkni piemēra, kas rāda, ka tas īstenībā nostrādā pretēji, jo arī, teiksim, tas, ko Kristaps minēja, visi šie pārējie netieši aprobežojumi. Ja? Viņi tāpat strādā privātos mežos, kā valsts mežos. Ja? Un tad nav administrīvā regulējuma. It kā tad no tādas filozofijas pieeja, tur būtu jau visam jābūt nocistam, bet tie netieši aprobežojumi viņi jau tāpat strādā un regulē. Un īstenībā līdz ar to viņi tāpat jau pietiekoši labi nostabilizē. Bet kāpēc es minēju to tām, un Kristumam ir taisnība par to, ka tur ir vēl citi faktori. Vienkārši tas ir tāds viens dubult kontrolas instruments, bet tā kā kolēģi bija satraukušies un man palūdzis, tad mēs arī to operatīvu aprēķinu uztaisījām. Ja? Kas tur ir kā. Protams, ka tas Latvijas valsts meža plānotais, ja, ir tie citi cipari, ja, bet tie formālie cipari no kontrolas puses. Ja mēs, teiksim, ir jau vēl citi piemēri, kur, teiksim, uzliekot it kā kaut kādas aprobežojumas, lai kaut ko saglabāt, īstenībā panāk pretējo efektu. Bet pie tām analīzēm mēs pašlaik mēģinām sākt strādāt. Vai šajā gadījumā Latvijas ražotāji konkurentu valstīs, Somija, Zviedrija, tepat arī varbūt Igaunija, varbūt vēl kāds cits, varbūt Vācija, Austrija, ir ieviesti kādi vai spērti kādi soļi saistībā ar koksnes resursu pieejamību vai arī šo platību, teiksim, izstrādi un vienlaikus, kas ir papildus darbu kokrūpniekiem, Klaus kungs? Ne, akal, ja tu jautā man par šodienu, laikam, Latvija varētu būt viss nekonkurētspējīgākā, jo mums ir vidēji par visiem meža īpašniekiem visaugstākās cenas. Savukārt, tad noteikti seko Igauņi, kuriem ziepes nav tālu no mūsējām, un mēs kā Balti esam. Un savukārt, lai saprast, piemēram, valsts mežu ilgtermiņa piegādes līgumos šobrīd tiek piegādātas par 115 eiro kubikmetrā, kamēr Zviedrijas kokrūpnieks to pašu baļķi nopērk ap 70 eiro kubikmetrā.
jo tur vēl jāņem vērā dažādas uzmērīšanas metodes, kas viņu padara šietami, liekas dārgāks, bet patiesībā daļa uzmērīšanas viņš vēl ir lētāks. Un tajā brīdī, kad tu esi kokrūpnieks, kurš strādā ar 115 vērtu izēju materiālu, un tev blakus ir konkurence ar 70 eiro vērtu izēju materiālu, nav tālu jāmeklē atbilde, kurš ir konkrēti spējīgāks tirgu. Tas ir, ja runa par šodienu, ja runa par tuvāko nākotni, ar to domāju 10 gadus. Tad es gribētu teikt, ka mēs esam visi vienā laivā, gan zviedri, gan somi, gan latvieši, gan igauņi, jo principā zaļais kurs jau nav indā Latvijai uzlikts. Viņš jau ir uzlikts kā Eiropas Savienības mērķis. Atšķirās atkal varbūt pieejas, kā no kurā valstī dara. Nu, vēl es nevarēšu dot konkrētus piemērus pa likumdošanas bāzi, jo mēs vēl esam tikai agrīnā izstrādes stadijā, bet ja mēs runājam par piemēram par FSC certifikātiem, kas ir brīvprātīgs, bet varētu raksturot domāšanu, kā kurā valstī pieiet, tad atkal Latvijā neskapēc mūsu standarts ir daudz, daudz grūtāk izpildāms, daudz vairāk prasošs, daudz vairāk noliedzošs nekā tiem pašiem zviedriem vai somiem. Un ja šāda veida domāšana arī pāries uz normatīvo vidi, tad rezultāts būs tāds, ka it kā mums prasīs visiem vienādas mēģis sasniegt, tikai mēs viņus izpildīsim nu, nenormāli strikti debilā veidā, savukārt mūsu konkurentiem būs pielaides. Un tajā brīdī tas, protams, atkal atsauksies gan uz cenām, gan uz pieejamību, gan uz visiem citiem. Arī, protams, dabas apstākļi, nevis dabas, bet geogrāfiskie apstākļi, nu mēs esam tomēr plakana valsts un vairāk vai mazāk mūsu visi meži ar maziem izņēmumiem, ja viņi nav gluži purva vidū vai ezera salā, nu viņi ir pieejami. Nu, savukārt, piemēram, tur, kur ir Alpi vai tur, kur ir tālie ziemeļi, neskapēc šīs valstis ļoti izmanto to aizsardzības stāvokli nu, ielikt tieši tajās platībās, kurām tāpat pakaļ tu neaizies. Un savukārt tās ražošanas platības, nu, nezinu, lauksaimniecībā teikt zemgales maizes klēpja platības, viņi neaprobežo. Nu, un tāpēc viņiem smuki izskatās. Viņiem ir nepieejamās platības, kuras ir aprobežotas, un viss, kas ir ražojošās, nav aprobežotas. Mums jau izvieto, kā lai saka, zemgales maizes klēpī. Nu, tādā izpratnē ar salīdzinājumā, protams, ne jau zemgalē, tiek izvietoti lielāki aprobežojumi mežiem. Mums izvieto smukos, foršos, saimnieciskos mežos. Arī Arņa pieminētais stāsts, pusi no visiem biotopiem, Eiropas nozīmes biotopiem, ir atrast normālos saimnieciskos mežos. Nu, un ja mums viņas atņems, mūsu konkrēta spējas strauji samazināsies. Klaus kungs, ja ir Zviedrijā 70 eiro par kubu un Latvijā ir 115, principā, nu, tad ir jādomā, cik ilgi vietējie rūpnieki to izturēs, vai arī viņi vienkārši dramatiski nesamazinās ražošanas apjomus, vai vispār es atvainojos pieņēmis lēmu uz laiku slēgt, bet tās ir darba vietas, un ne tikai nozarē, bet tas ir transporta sistēma un tāpat visai pakalpojumu sektoram, un piedevām tā arī nodokļu valsts budžetā. Reģionālās darba vietas tas ir vēl jau vairāk, kuru vienkārši alternatīvas praktiski nav. Māri, nestāst to mani, tāpēc jau mani pēdējā laikā tik drūma seja, kad es ļoti labi saprotu, ko tu saki, un es jau redzu, es pat oficiālā statistikā jau šobrīd var redzēt, ja es paņem valsts ieņēmumu dienas databāzes, jo tā ir vienīga operatīvā vieta, kuras var iegūt kaut kādu tendenci. Paskatos, cik daudz, kā es saku, databāzēs tu nemākcēs izvilkt, cik ekonomisti vai juristi tās tā kokrūpniecības uzņēmums, bet nosacīti cehu darbiniekiem ir nosaukumi tādas, ka viņas nevar sajaukt. Un, kad es paskatos tieši šajos ne biroja, bet ārpus biroja rūpniecības profesijā strādājošos, es jau redzu tur par vairāk kā 10% nodarbinātības samazinājumu no pagājušā gada augusta. Nedaudz jau bijām atlaiduši pagājušā gada, bet viss tas straujās patiesībā noticis no janvāra. Tas jau šobrīd notiek, un tas ir tāpēc jau mēs ceļam tos trauksmes zvans. Nu, jāsaka, ka šobrīd ir situācija atkal pakapeikt cerīga, jo mūsu ir saklausījis zemkopības ministrs. Viņš ir gatavs iet runāt cīnīties. Neiešu detaļās, par ko mēs tur konkrēti redzam to risinājumu, bet nomierini, tas nav vēl vienreiz. Viss, kas tagad domā, ka tas ir 2+2 miljoni lēmums, ka 8. gadā, nē, tas nav tāds lēmums. Ja mums tas izdosies, tad mēs vismaz varēsim neatrisināt, bet nobremzēt un radīt apstākļus, lai mēs varam pārziemot. Ja neizdosies, tad jā, tad ļoti iespējams tavs avīzes pirmajos vākos tu briesmas tās stāstīs par mūsu nozari.
Principā, ja kokrūpnieki nepirks vai aiztaisīs cietmeža īpašniekiem, nebūs, kur to resursu likt. Viņi varēs turpināt turēt zaļajā bankā. Ne, nu, tas jau bija tas stāsts, kas pacēlās tajā brīdī, kad palielināja par nu, tos 2,2 miljonus. Jo sākumā tā pretreakcija no privātiem meža īpašniekiem bija diezgan asa. Tā jau ir slikti, un jūs vēl gribat padarīt situāciju sliktāku. Bet nu, sākot domāt nedaudz ilgtermiņā, protams, viss saprat, ja Latvijā mums nebūs konkurētspējīgas kokrūpniecības, tad ilgtermiņā mēs visu zaudēsim un mums būs jāpārdot par daudz zemākām cenām vai pat nebūs nu, īsti kam pārdot. Tā kā jā, tur ir taisnība par šo. Ozolkungs, kā jūs vērtējat šo duālo situāciju, ņemot vērā jūsu pieredzi? Šajā te jomā, kas ir izveidojusies, vai patiesi sakot, šie riska faktori vai draudu faktori, tomēr ir tādi kā melni mākoņi debesīs šobrīd. Tā situācija galīgi nav laba, bet viņu nevar izsalīdzināt ar 8. 9. Gadu. Viņi struktūrāli citādi. Ir, protams, šis kritums, bet tajā brīdī, lai būtu valsts mežos pieejami šie apjomi, tas lēmums valdībai bija jāpieņem. Pašlaik, vismaz pēc tās mūsu analīzes, ir iespējams jāpieņem lēmumu, bet citāda tipa. Jo šeit pašlaik nav tiešām jautājums par fizisko pieejamību. Kaut gan, protams, viņš varētu būt, ja? Nu, ņemot vērā to tirgas dinamiku no tāda viedokļa, kad tā struktūra, kas veidojās, kad pēc ļoti augstām cenām pēkšņi cenas nokrīt, nu, tā reakcija arī no privāto meža īpašnieku puses bija tieši tāda pati. Un arī tagad viņi ir nu, stipri līdzīgi. Ja? Bet tā problēma pašlaik īstenībā nav fiziskā pieejamība, pa ko bija risks toreiz pašlaik. Bet gan tie faktori, kas ietekmē cenas veidošanos, tā skaitā valsts mežos. Un tas varbūt arī tas, ko Kristaps domāja, ja, kad runājot ar ministru un arī citu augstu līmeņu ministrijas vadību, šeit pašlaik būtu jāmeklē tie risinājumi. Mēs, protams, varam sākt diskutēt, nu, bet kur tad vēl ir īstenībā resursi, neatkāpjoties no tiem principiem, nu, kas tiek veidot, teiksim, tām rēķinot. Ir. Uzreiz var pateikt, ir. Mēs nonāksim līdz tam, tur par to arī var parunāt. Bet dotajā gadījumā, principā, nu, vienīgi es varu piekrist Kristapam, ka pašlaik tas galvenais jautājums ir vēsturiski izveidojušies nosacījumi, kas ir novaduši pie šīm augstajām cenām. Lielai daļai, teiksim, rūpnieku, ja? Kas arī nav pilnīgi vienādi visiem. Ja? Līdz ar to tā situācija arī tur nu, kaut kādā veidā iztaisa nu, nelīdzsvarot konkurētspēju starp dažādiem uzņēmējiem, neiešu detaļās. Bet tāpēc es saku, ir acīmredzot jāstrādā tajos divos virzienos. Tas viens ir ar tiem faktoriem, kas tomēr ietekmējušos cenas veidošanas nosacījums, un otrs ir par tām lietām, kuras mums var dot vismaz resursu pieejamības nesamazinājumu ilgtermiņā skatoties, jo tas, kas iziet no šīs zaļā kuras, nu, es to gribu vēl vienu lietu pieminēt. Sabot, tur ir paradoks iekšā, ja, jo tur ir vektori, kas iet dažādos virzienos. Ja mēs līdz tam runājam par bioloģisko daudzveidību, kas ietekmē, teiksim, zemes pieejamību koksnes ražošanai, no otras puses ir atvainojos klimatmērķi. Un šis iet pilnīgi pretējā vektorā, jo, lai sasniegt klimata mērķis, mums īstenībā būtu jāstimulē efektīvu meža saimniecību, palielinot meža pieaugumu, jo meža pieaugums praktiski ir vienīgā vieta, kur ir CO2 piesaist. Citur viņš vienkārši nav. Un līdz ar to, tāpēc, nu, es vienkārši pievienojos kolēģiem, ka mums šie risinājumi jāmeklē, bet ilgtermiņā, īstermiņā tas cenas jautājums ilgtermiņā, ja tā ir zemes izmantošanas politika, dilemmas, ko mēs atstājam dabām, cik mēs atstājam dabai, un to, kur mēs noliekam šo bioloģiskās daudzveidības saglabāšanu kā mērķi, necensties viņu iekonservēt, ko principā nav iespējams, bet atrast labāko optimālo saimniekošanas veidu, lai var demonstrējumi
parādīt, ka šī bioloģiskā daudzveidība ir saglabāta, viņa mazumā neiet, tajā pašā laikā ļaujot īpašniekiem no šīs zemes apsaimniekošanas gūt ienākumus. Un rezultātā arī izēvielu rūpniecībā. Ja? Un tikai tad tā sistēma būs kopumā ilgspējīga. Ja? Ja viens pasaka, ka ilgspējīga būs tikai tā, ka būs bioloģiskā daudzveidība, nu viņa nebūs ilgspējīga tā sistēma. Tad jāatrod kaut kur citur naudu, lai viņi sāktu finansēt no ārpuses. Pa laimi līdz šim meža nozara Latvijai bijusi arī kā valsts ienesīga. Jā, bet iedrīkst iejaukties. Agrāk mēs par vārdu ilgspējību runājam kā par filozofisku terminu, un mēs varējam tur bīdīt turp savas izpratnes un skaistas teorijas. Šobrīd vārds ilgspējība sāk palikt par normatīvo definējumu, kas ietekmē pilnīgi visu. Un loģiski, kā viņš kļūst par normatīvo terminu, tā viņam vairs nav brīvais laika plūdums, ka mēs domājam meža apsaimniekošanas cikla ietvaros, tur nezinu, 70 vai 100 gadu griezumā. Viņš kļūst par, piemēram, 5 gadus mērķiem. Un tagad iedomājamies, ja jums kā ģimenei uzliek pienākumu pavairot savā kontā naudas summu, Un to prasa katrai dienai, tad vieglākais variants ir viņu netērēt. Neēdam, nemaksājam rēķinus, bet vienkārši krāmējam katru nopelnīto. Un īstermiņā un nedēļas beigās iespējams jums vēl kāds atnesīs balvu, malači, redziet, mēs tā teicām, ka jūs varat gandrīz dubultot savu uzkrājumu vai ne pret normālo situāciju. Un tā patreiz, protams, mežā tas ir 5 gadus, tas nav tā kā... Kā manā piemērā katru dienu, bet tās ir 5 gadus. Un rezultāts ir tāds, ka ja šajā analoģijā, kāpēc viņu minu, lai ietaupītu uz emisijām vai vairot piesaisti, īstermiņā skatoties gada 2, 5, pa 10 un iespējams pa 30 skatījumā, pareizākais ir necirsta, neiet pakaļ kokam, jo attiecīgi, jebkurš ciršanas vecuma mežs piesaista vairāk CO2 nekā to izdara divgadīga jaunaudze. Un diemžēl ar šo normatīvo ilgspējas ideoloģiju mūs ved šajā strupceļā, nesaprotot, ka, ja mēs skatītos tā, kā mēs raugamies, bet tā neskatās likumdošanas vide, 50 vai 100 gadu griezumā, tad taisnība to, ko Arvīds saka, mums jāveic saprātīga mežsaimniecība un mirkļiem pat jāintensificē viņa. Nu, lūk, tas tā ir viena tā nelaime, tā ilgtspējas definīcijai, otra nelaime, ka, piemēram, nebrīnaties, ka vienā dienā pēkšņi jūs lasīsiet virsrakstot, ka visa Latvijas enerģētiskā koksne ir neilgtspējīga. Un mēs nedrīkstam Latvijā izmantot kurināšanā koksni. Un atkal šis vārds ilgtspēja ir izspēlēts ar skaistiem normatīviem vidiem. Tagad nelaim tā, ka zaļā kursā tev nepietiek izlasīt vienu vai divus dokumentus. Viņi atsaucās viens uz otru, un tā ķēdīte ir šausmīgi gara, un īstenībā jebkurš normāls cilvēks un sapajūka prātā viņu lasot. Bet, piemēram, mums ir tagad būs moments tāds, ka, lai atzītu koksni, par ilgtspēju enerģētikai, viņai jānāk no tādas valsts, kurā ir nevis emisijas no zemes, bet ir piesaisti. Līdz šim to tulkoja un skatījās tieši uz meža sadaļu, un tur mums viss ir kārtībā. Bet tagad ir nomainīts, nav vairāk tāda skaista vārda kā meža references līmeņa vispārējais, tagad viņš nomainījās par to, ka mums jāatbild ne tikai par meža zemēm, kas viņās notiek mežiem, bet mums jāatbild par lauksaimniekiem. Un sastā gada arī pa kūdru. Jā, un vēl pa krūdru. Un tad tikai tāpēc, ka šīs divas nozares emitē, un mēs nevaram radīt tik lielu piesaisti, lai kompensētu to, labi, varbūt īstermiņā mēs mācēsim atrast to risinājumu. Bet vēl pēc 30. Gada iespējams, ka mums nebūs jāatbild tikai nevis par lauksaimniecības zemi, bet mums vēl būs jāatbild par lauksaimniecības minerālu mēsliem un jāatbild par govs... Gramošanas rezultātiem. Es gribēju teikt rupjāk, bet nedrīkst jākam. Bet jebkurā gadījumā, un ja vēl par to mums būs jāatbild, tad mēs skaidrs, ka mēs nebūsim tik daudz mežā, mēs nespēsim veikt piesaist, lai kompensētu to visu. Un tā iemesla dēļ, jūs iespējams 32. Gada dienas biznesa vākā lasīsiet, kā Latvija ir neilgtspējīga koksnes kurināmā ražotāja. Un te mēs sevi iedzenam pilnīgākā vaiprātā idiotismā, plus vēl nelaime, kas pa visu šo laiku noticis, pateicoties
varbūt pārāk vieglai uzvedībai 90. un 2000. Gadu sākumu, kad tiešām nebija kārtība ierēdniecībā un valsts kapitāla sabiedrībās. Viņas pa šo laiku ir tikai valsts kontroli darījis cītīgi savu darbu, prokuratūra cītīgi savu darbu un vispārējo. Kā rezultātā mēs esam radījuši lēmumu pieņēmēju paaudzi, kuri darīs visu, lai nepieņemtu lēmumus. Un galvenais nosargāties pret visiem šiem mans iepriekš aprakstītiem idiotiskiem aktiem. Un tas ir tas, kur mēs šobrīd kā valsts braucam pilnīgi, es nezinu, sienā, ka mēs nespējam saprast kopējo likumsakarību. Es arī neteikšu, ka es viņu saprotu, es arī nesaprotu, es arī nav tik gudrs. Tas ir viens, otrs lietas, mēs sākam baidīties pieņemt lēmumus, jo par to mēs kā valsts esam un nācija mākam vienam otru vainot. Arī pa 10 gadu veciem notikumiem un tulkot pa savam. Un beigās man paliek bail par to, kur mēs virzamies. Bet konkurentu valstīs taču arī ir līdzīgi uzstādījumi. Eiropa tie nāk no Eiropas Savienības. Izpratnes līmenis tad ir cits. Ir valstis kā Rumānija, kas māk pamanīties iebraukt vēl lielākās auzās nekā mēs. Ka viņi paši deklamē, ka viņiem nelegālā ciršana vispārējais, lai gan viņi nelegālā ciršana lielāko tiesa ir tāpēc, ka viņi ir radījuši neizpildāmas likumus, kurus viņi beigās nevar izpildīt, un tāpēc viņš kļūst par nelegālu. Vienkārši iebraukuši auzās ar likumdošanas bāzi, vēl traģiskāk kā mēs. Un ir valstis, kuras ir ar relaksētāku un lielāku savstarpēju uzticību, kā piemēram tā pati Zviedrija, kur viņi māk šo labāk izrullēt. Bet tas ir tas domāšanas veids katrā sabiedrībā. Piemēram, nesen Valmieras mēra stāsts. Ja tā ir taisnība, ko es lasu avīzēs, ka viņu paņēma ciet par to, ka viņš bija izdarījis visu, lai piesaistītu tik labu izcilu un šiem laikam vajadzīgu investoru, kurš sāk ražošanu, nevis viņam iedeva trīzvaigžņu ordeni par īstenībā milzīgu darbu izdarīšanu, bet pie šo lietu, es nezinu, vai viņam ir status vai nav, to es nemāk, bet jebkurā gadījumā pa visu valsti izskanē, ka viņš ir zaglis, koruptīvs un vispārējais. Tad kā mēs varam gaidīt, ka turpmāk pilsētas mēri darīs to, ko, manuprāt, vismaz to, ko es lasu avīzēs, es nezinu apakšā visu, bet to, ko es lasu avīzēs, es īstenībā gribu viņam paspiest roku, nevis no viņa bēgt, bet patiesībā visa valsts iekšējā kontrola viņa pataisa par noziedznieku. Un tā tas notiek mums te regulāri. Tas nozīmē, ka galvenais jautājums ir izpratne, nevis normatīvi. Jā. Un pašu spēja pieņemt adekvātas lēmumus, kas būtu orientētas konkrētos situācijas, lai sasniegtu maksimāli labāko rezultātu mums pašiem, nevis kādam citam. Es domāju, ka ar to mēs šobrīd arī varētu noslēgt šo diskusiju, sekosim, kā būtu situācija veidosies perspektīvā, uz tikšanos citu reizi. Visu labu!